Un diskusijas par to, vai tiek godprātīgi pildītas prasības vai arī kavēta ekonomikas attīstība noteikti turpināsies, bet īpaši liela loma gan apgūstot Eiropas naudu, gan arī transformējot ekonomiku būs tehnoloģijām. Arī šīs jomas asociācija pārstāvju paraksti ir atrodami zem šīs atklātās vēstules. Kas īsti notiek nozarē, uz kuru liekam tik daudz cerību? Tieši raidījumos pievienojies Latvijas elektrotehnikas un elektronikas rūpniecības asociācijas vadītājs uzņēmējs Normunds Bergs. Sveicināt. Jā, sveicināt. Mēs dzirdējām, ka CFLA skaidro, ka būt rūpīgiem ir vienkārši viņu pienākums un nedrīkst būt nekādas aizdomas arī par līdzekļu neatbilstošu izmantošanu. Cik jūsuprāt šobrīd šī situācija ar tādu kavēšanos vai vilcināšanos ir būtiski pasliktinājusi? Es jums atbildēšu labvakar visiem. Es jums atbildēšu ar piemēru no bērnudienu joka. Ziniet, kā izsargājas no seksuāli transmisīvām slimībām? Uzvelk prezervatīvu, zilo izolācijas lentu, vēl vienu prezervatīvu drošībai un nekādu seksu. Un tas ir tur, nu, kur mēs šobrīd esam ar Eiropas fondu naudām. Ir bezjēdzīgi runāt par rūpīgu uzraudzību projektos, kuri vispār nav sākušies. Mēs runājam par ediciem, kas ir daudz simtu miljonu digitalizācijas programmas, kurām bija jāsākās pagājušā gada septembrī. Nekas tur nav. Nu, līgumu nav, nekā nav, skaidrības nav. Mēs runājam par kompetenču centriem, kur tā situācija ir vēl jocīgāk. Ir parakstīti līgumi. Divus gadus skaņoja ministra kabineta noteikums. Finanšu ministri izcēlās ar to, ka pēdējā noteikuma redakcijā iesniedza 100 labojumus. Jāsaka, arī tieslietu ministri iesniedza 100 labojumus. Beigās pieņēma šos kabineta noteikumus. Noslēdza līgumus. Ir pieņemta darbā cilvēki, ir sākti projekti. Un CFLA vienkārši neizmaksā naudas, nepieņem atskaites un nu, turpina paust bažas par dažādām iedomājumām, es uzsveru iedomājumām, interešu konfliktiem vai iedomājumiem riskiem. Un tā ir tā lielākā nelaime. Un lieliski, kad CFLA uzrakstīja šo savu komentāru, nu, kas nu, lieliski demonstrē, ka tie cilvēki tiešām tā domā un viņi nemainīsies. Nu, tā dialoga iespēja man šķiet ir izsmelta. Viņiem ir jāiet. Jo viņi nesaprot vienu vienkāršu lietu, ka iespējamas krāpniecības vai, ja ir kādas negodprātīgas lietas vai cilvēki, nu tad tos vajag ķert un sodīt. Un tas ir tiesību sargājošo iestāžu darbs. Un nav iespējams dažādu iedomātu risku dēļ uzrakstīt tādu likumdošanu, kurā principiāli nekādi pārkāpumi nebūtu iespējami. Ja? Un tā ir tā lielākā lieta, jūs saprotiet, fakti jau ir paši par sebi. Nu, mēs esam ar vien atpalikušāka valsts ekonomiska reģiona un arī Eiropas Savienība. Mēs investējam daudz mazāk nekā citi attīstībā un izaugsmē, un mēs ieņemam mazāk nodokļos nekā mūsu kaimiņi. Jā, te mēs gribētu arī dzirdēt jūsu viedokli, kā tad rīkoties tālāk, nu, runājot jūsu izteiktā metaforā, ko tad darīt, kā pārtraukt vai kā pārgriezt šīs zilās izolācijas lentes. Un... Nē, jo šobrīd arī sakat, ka dialogi iespējas ir pilnībā izsmelts, ja no ministrijas puses nebūs tāda reakcija, kādu jūs gaidat šajā izsludinātajā vēstulē, tad ko jūs redzat kā risinājumu? Nu, redziet, bez seksa nebūs bērnu. Nu, tā ir tā lieta, tas ir tas pretējos svarkausos. Tas nozīmē, ka būtu jāatmet šī pārliek lielā piesardzība? Bet protams, nu, CFLA liela daļa valsts pārvaldes. Tas nav tā, ka tā ir CFLA, tas ir viņa ir nu, viss tāda sublimētākā izpausme šai lietai, bet kopumā visa valsts pārvalde Latvijā ir pārbirokratizējusies. Ja? Un tie noteikumi ir pārāk gari, un pieņemšanas process ir pārāk liels,
Un, nu, jūs saprotiet, ja mēs esam atpakaļ pie tehnoloģijām. Šobrīd pasaulē nākamās industriālās revolūcijas, nu, pat vairs ne priekšvakarā procesā, iet runa par mākslīgo intelektu, iet runa par milzīgu kvalitatīvu lēcienu, nu, kas sagaida visu, gan biznesu, gan valsts pārvaldi. Un vai nu mēs investējam šobrīd, kļūstam gudrāki, apgūstam šos te produktus, būvējam jaunus un esam konkurēt spējīgi šai tirgu. Nu, ja mēs velkamies, nu, kaut kur tur pavisam vilcienā pakaļā. Jā, paldies un, jums. Nu, tieši tāda ļoti, ļoti vienkārša izvēle ir. Un šobrīd valsts dara visu, nu, lai es atvainojos, mēs tai pakaļā būtu. Un tā ir slikta vieta. Kur... Jā, paldies, uzklausījām jūsu viedokli un paldies arī par šo komentāru. Tātad atgādināšu, ka nu, pats sarunājāmies ar Latvijas elektrotehnikas un elektronikas rūpniecības asociācijas vadītāju uzņēmēju Normundu Bergu par šo iespēju, kādā veidā arī mēs visi kopā valstī pēc viņa domām esam gatavi apgūt iespējamos līdzekļus un vai šis process ir pietiekoši raits un atbilstoši kādam tam vajadzētu būt. Jā, un jāpiebilst, ka nākamnedēļ Finanšu ministrijā iecerēts vien kops pulcēt iesaistītās organizācijas, lai gan uzklausītu to viedokļus un pārmetumus, gan arī diskutētu par iespējamiem risinājumiem. Šāds sarunas par fondu apguvē ar uzņēmēju organizācijām tagad lemts rīkot arī turpmāk tiesa gan uzņēmēju pārstāvju. Šokar arī sacīja, ka dialogu iespējas šajā brīdī esot izsmelts.